Pekinā bija viens pāris, Londonā bija jau divi pāri, nu žāl, ka Rio nevarēs tagad trīs, jā, vairāk, jā. Bet mums ir vairāk, kas šobrīd var startēt starptautiskajās sacensībās. Un tā situācija ir tiešām iepriecinoša, ka mums ir tik daudz, bet jautājums ir, cik daudz tiešām šajā pārī startēs. Tas, protams, pie Egliskalna dueta Vārtiņš Pļaviņš, Hermans Egliskalns. Tas ir šobrīd jautājums, vai šis duets būs vai nē, bet pārējie ir tādi, kādi ir. Protams, situācija ir, lai jūs vēl vairāk skatītāji saprastu, pasaules kausos teorētiski var startēt seši pāri, bet trīs tikai dabūn to iespēju tur nokļūt. Un Mārtiņš Pļaviņš, kā jau sižetā pieminēja, kad viņš vēlētos startēt kopā ar Hermanu Egliskalnu, bet federācija neizprot šo soli un, protams, vēlas vienu no zāles volejbola līderiem paturēt lielajā izlasē. Trešdien viss šis jautājums tiks plus mīnus atrisināts, bet mēs jau esam uzzinājuši jau tagad vismaz virzienu, kādā domā Latvijas volejbola federācija. Izlasē tas būs nopietns zaudējums, jo, kā ziniet, otrs diagonāls spēlētājs Celitāns, diemžēl, ir pa šo sezonu sarūpējis, es tā gribētu pēdiņās teikt, traumu. Un līdz ar to Celitāns nevarēs kā diagonāls spēlētājs palīdzēt spēlēt. Un, protams, Egliskalnam šajā gadījumā ir var teikt, ļoti nopietna vai izšķiroša loma tieši kā diagonāls spēlētājam. Tā kā šis jautājums tiešām, ja tīri no tādas, kā no komandas un no izlases viedokļa skatāms, tad tur, kur viņš tikai iesāks pludmales volejbolu, jo viņš arī ir tikai iesāks kopā ar Mārtiņu, tad viņa, var teikt, loma izlasē ir būtiska. Te aizkadrā man Saša pieminēja manu kļūdu, es tiešām četri pāri, ne seši kā iepriekš, bet man tas jautājums, zinot un redzot šo situāciju ap Egliskalnu, ka viņš ir top džeks mūsu lielajā izlasē, tad rodas jautājums, vai pludmales volejbolā var ātrāk sasniegt labus panākumus? Ne visi, tā kā es domāju, tie, kas ir vairākas gadus tur iekšā tieši tajā apritē un tieši tais turnīros, ne tikai uzspēlē, tepat Latvijā, tad tie tikai spēlē, nevis tur izdomā, kāds uzspēlēt vienu gadu pamēģina. Nu, ar vienu gadu, es domāju, ir daudz pa maz. Cik labs ir Egliskalns? Zālē? Pludmalē. Tagad, kad viņam, ja viņam jāstartē. Man liekas, divus gadus nav redzēts. Vispār neesmu redzējis viņu. Tas sanās, kad viņš Latvijā spēlēja, es biju prom. Ar Ruslanu, sākumā ar Mārtiņu, tad ar Ruslanu. Tā kā Jānu. Neesam redzējis, kā viņš spēlē. Labi, kotra par citiem, vēl par jums mazliet. Tā, šī sezona tuvojas, pastāstiet, kā pasaules ranga līderiem. Vieglāk šo sezonu, gan kā budžeta ziņā visu sakārtot, ar to visi kārtībā. Jūs varēsiet tā, ka pilnīgi nedomājot, braukt tur, darīt to, posms tur, vienalga kur. Darīt to, nē, braukt tur spēlēt. Spēlēt un trenēties, jā. Viss jā, nesanāks. Mēs ieciklējāmies darīt to, kas mums ir jādara, jā, un tās blaks lietas noliekam malā, tā ka mums jau visi kārtībā pašlaik. Par biatlonu atklāja, cik būtu nepieciešama tā naudiņa visai sezonai. Jūs arī varat tād konkrēti ciparu pateikt, cik ir vajadzīgs, lai izbrauktu? Ja pajautātu iepriekš, tad paskatītos, tagad tā uzreiz nevar pateikt. Bet mums ļoti labs menedžers, Edgars Buļš, un līdz ar to viņš šogad ļoti labi visu sakārtoja, izmantojot mūsu ļoti veiksmīgo pagājušo sezonu. No aptuvenas cipars, arī nezinu? No aptuvenas. Ļoti grūti pateikt, ja tagad reicinot visu tos posus, kas ir ielikt, es domāju, kaut kādi 70 tūkstoši eiro. Šajā sezonā ir nedaudz izmainīti arī noteikumi. Cik es saprotu, pēc bloka var trīs reizes vēl skarties bumbai klāt. Nu, man liekas, tas ir jau vecs jaunums un jau norakts zemē. Viņi mēģinās šito jaunu noteikumu. Viņi tā kā sākumā pateica, ka pamēģinās ar pieaugušajiem pasaules kausa posmos. Mēs jau divas nedēļas sākam trenēt to elementu. Treniņos jau atstrādājam, bet tad viņi uzrakstīja, ka tomēr ļoti daudz federācijas iebilst, un tāpēc viņi pamēģinās tikai junior čempionātos. Tad paliek viss spēkā? Jā, viss noteikumi nekas nemainās. Kas ir nedaudz izmainījies, tas ir kalendārs. Ja pērni jūs beidzāt oktobra beigās, tad šogad jau beidzas augusta beigas. Ne, mēs beidzam decembrī. Decembrī pat, jā. Nekas nemainās. Pagājušajā gadu bija pēdējais posms bija Dienvidāfrikā decembra vidū, šogad tas pats paliek. Aha. Bet Grand Slam posmu ir tas, atkal būs tā pauze, kad beigsies pēdējais Grand Slam posms un pēc tam vēl ir kaut kāda tās mitiskās pauzes. Mēnesis pauze ir, jā. Bet tad būs tajā pauzē, būs Latvijas čempionāts. Vairāk Open turnīri, ne Grand Slam. Tad Latvijā redzēsim arī jūs. Jā, trīs turnīrs vismaz. Un King of the Beach.
King of the Beach? Vai divi un King of the Beach? Es domāju, noteikti Jūrmalas turnīrs, satelīts, kas būs pirmais tās lielais startautiskais turnīrs. Tad Latvijas čempionāts un King of the Beach. Nu, par pārējiem skatīsimies. Pēdējais muļķīgākais redzījuma jautājums. Jūsu mērķis šogad? Mērķis? Grūti pateikt mērķis. Mērķis, nu, kā jau vienmēr, nospēlēt katru spēli tā, lai nebūtu pēc tam pārdzīvojumi, ka neizdarīja kaut ko tādu uz 100% un tāpēc zaudēja un pārdzīvoja. Tāpēc, ja tu esi izdarījis visu uz 100%, bet pretinieks tajā dienā bija veiksmīgāks un labāks, nu, tad neko darīt. Kas būtu svarīgāk, Eiropas čempiona tituls vai otro gadu pēc kārtas pasaules līderi? Pasaules līderi. Labi, svarīgi. Nevar tā sadalīt vienu vai otru. Viens tituls mums ir, otrs mums nav tā, ka tādā ziņā, bet nu, tos, ko mēs jau izcīnījām, to mēs atliekam vēsturē. Kādreiz varēsim pastīties, jā, bet nu, tagad domas ir tikai uz priekšu. No nulis, tā kā. Nu, cik es saprotu, jums bija jābūt Spānijā, bet redzēsim jūs Jūrmalā arī tomēr. Tur kaut jā. Kas neizdevās. Jā, rītā. Rītā Jūrmalā. Paldies, vīri, par ciemošanos sporta studijā. Jā. Paldies par ierašo šajā vēlējā vakara stundā. Savukārt mums raidījums turpināsies vēl. Mā salāmā. Pareiz tādēļ? Mā salāmā, jā. Tas ir Reinis apgūst arābu valodu. Es domāju, Saši daudz tālāk ticis. Mēs ņemam pauzīt, pēc tās būsim apkair un ķersimies klāt. Ričukiem un BMX sezona ir jau sākusies un pie mums studijā Ivo Lakvičs. Kā tu saka? Mā salāmā. Mā salāmā.